Labdien visiem! Šodien runāsim par saskaitīšanu, respektīvi par aprēķiniem reālajā piemērā. Šajā gadījumā man ir divas tabuliņas, kur ir jāsaskaita kaut kāda veikala ieņemumus par noteiktām precēm. Un šajā gadījumā mēs zinām, ka, lai saskaitītu kopējos ieņemumus, mums vajadzētu kilogramu cenu par 1 kilogramu sareizināt ar skaitu vai kilogramu daudzumu. To mēs varam izdarīt, izmantojot formulu. Tātad vienēdības zīme, tātad 1 šūna, attiecīgi B5 šūna reizināt uz C5. Rezultātā mēs iegūstam šos te ieņēmumus, un tā kā visur jāveic viena un tā pati darbība, mēs šo formulu varam nokopēt šādi te veidā. Nākošais mums vajadzētu aprēķināt PVN. PVN mēs aprēķinām pareizinot skaitļus, pareizinot ar šiem procentiem, tātad ar 21%. Mēs zinām, ka Excelī procenta šūne ir tas pats, kas 0,21. Šajā gadījumā būtu jādala ar 100. Bet tā kā šeit jau ir uzreiz procentuāls lielums, tad to Excelis jau izdarīs mūsu vietā, un mums atliek tikai atkal sareizināt. Un šajā gadījumā es reizināšu šos te skaitlīšus, tātad ieņēmumus reizināšu uz PVN. Vienīgā lieta, man visās šūnās, visos gadījumos jāreizina ar vienu un to pašu šūnu, tāpēc šajā gadījumā man būtu jāizmanto šīs absolūta adresācija. Piespiežot Enter, mēs uzreiz varam redzēt rezultātu. Un kopā, lai dabūtu ieņemumi plus PVN, tad mēs šajā gadījumā varam sarēķināt 1 plus nākošā šūna. Šajā gadījumā es kopēšu uzreiz divas formulas paralēli, un šajā gadījumā jūs redzēsiet šādu iznākumu. Es biju kopējis uzreiz divas šūnas. Savukārt šeit, lai es varētu saskaitīt, cik tad kopā par visām precēm ir saņemts, man būtu jāveic diezgan garu formulu jāveido, tāpēc, ka šeit ir diezgan daudz šūnas. 1, 2, 3, 4 un 5. Un, lai gan rezultāts ir pareizs, un šajā gadījumā šo šūnu nebija tik daudz, mēs varam pamanīt, ka tā formula jau kļūsi diezgan gara. Un tāpēc, lai Excelī varētu vēl pātrināt saskaitīšanu, ir pieņemts izmantot arī funkcijas. Funkcijas veids šo pašu darbību stipri saīsinot pierakstu. Pieņemsim, šajā pašā šūnā es tagad speciāli nokopēšu šo te formulu, blakus šūnā, šeit nokopēšu viņu, lai es varētu redzēt viņu. Tātad, un šeit tagad pamēģināsim izveidot funkciju, izmantojot funkciju, saskaitīt šīs. Tad, ko nozīmē funkcija? Tā ir tā pata formula, tikai viņa satur speciāls izteiksme, mūsu izteiksme saucas summa vai summēšana, kurā mēs norādām veselu skaitļu diapazonu. Un skaitļu diapazoni nav svarīgi, cik viņš ir liels, tiek norādīti vienmēr no līdz caur šādu te kolu, tā saucamo, ja? Tikai nejauciet to ar dalīšanas zīmi. No F5 līdz F9 ieskaitot. Un tas nozīmē, ka mums tiks aprēķinātas šo skaitļu summa. Kā redzat, tā formula pati pa sevi ir diezgan īsa, taču rezultāts būs tieši tāds pats, kāds bija šai te formulai. Un tagad nākošajā stundā, respektīvi nākošajā darba lapā, mēs ar jums arī paskatīsimies, kā tad īsti šīs te summas, kā vispār funkcijas var pielietot. Funkcijas var rakstīt manuāli, var ievietot no sagatavēm. Un manuāla funkciju rakstīšana notiek šādi, ka mēs rakstam to pašu formulu. Šajā gadījumā atkal rakstu vārdu sum, tas no vārda summēt. Un tad mēs redzam, ka viņš mums saka priekšā, ja, tātad, ka viņš saskaita visus skaitļus, kas ir noteiktajā
šūnu diapazonu. Attaisu vaļa iekavu un norādu tā saucamos funkcijas argumentus, jeb to, kas nepieciešams funkcijai, lai viņa darbotos. Šajā gadījumā man būtu jānovelk. Ar pelīti jāatzīmē visas šūnas, kuras es vēlos saskaitīt. Un tad es nobeidzot šo te formulu, tātad aiztaisu iekavu ciet. Šajā gadījumā es esmu uzrakstījis funkciju sum manuāli. Taču var izdarīt arī savādāk, var arī šo pašu funkciju, tātad formulu ar funkciju ievietot no sagataves. To var izdarīt sekojoši. Jums ir nepieciešams vienkārši tātad sadaļā home, tur, kur mēs redzam šo te formulu rīku, šeit mēs varam attaisīt vaļā, redzēt vairākas funkcijas. Pirmā, protams, mums ir summa. Un noklikšķināt uz tās funkcijas. Atceramies, kad pirms mēs klikšķinām šo podziņu, ir jāatlasa tā šūna, kurā mēs vēlamies redzēt rezultātu. Tas ir ļoti svarīgi. Uzspiežot summu, mēs redzam, kad Excelis automātiski atlasa nākošās šūnas, vai arī tās, kas atrodas augstāk, un uzreiz uzraksta mūsu vietā visu formulu. Mums atliek pārbaudīt, vai pareizi atlasītas šūnas un nospiest Enter. Kā redzat, rezultāts ir tieši tāds pats. Kas kuram patīk, tā ir jūsu brīva izvēle. Un nākošajā šūnā mēs vairs nerakstīsim neko, arī neliksim iekšā, bet vienkārši nokopēsim formulu. Tāpēc, ka mēs zinām, ka formulā tiek izmantotas relatīvas šūnu adreses, tad mēs varam šo formulu nokopēt, pavelkot aiz stūrīša pa labi. Un tad šī pati formula arī izmainīsies attiecīgi un saskaitīs šīs šūnas. Bet tagad paskatīsimies, kā aprēķina vidējo. Tātad summa tiek saskaitīta, izmantojot funkciju sum. Nākošais vidējais, ja vidējais aritmētiskais, tiek saskaitīts, izmantojot funkciju average. Un mēs šajā gadījumā es viņu ievietošu uzreiz no mūsu piedāvātā funkciju sarakstā un redz, ko es izvēlos average. Average'um tātad lielākā daļa uzreiz nospiež Enter, bet, ja mēs paskatīsimies tagad uzmanīgāk, tad jautājums, vai pareizi viņš atlasīs šīs šūnas. Diemžēl dators paliek dators, viņš nespēja visu pareizi saprast, un šajā gadījumā viņš ir paņēmis visus skaitļus, kas atrodas virs jūsu formulas. Tāpēc arī pašlaik viņš atzīmēs arī atzīmju summu. Taču šajā konkrētajā uzdevumā mums vajag saskaitīt vidējo tikai no atzīmēm. Nevis no atzīmēm plus atzīmju summas. Tāpēc šeit mums būtu jāveic dažas korekcijas. Mums vajag sašaurināt šo te atlasīto šūnu diapazonu. Kā to izdarīt? Atkal izdarīt var divos veidos. Vai nu ar pelīti pavelkot šo rāmīti šaurāk, kas arī nemaz nav tik vienkārši, tāpēc, ka šeit uzklājās virsū, vai arī tagad vienkārši manuāli B8 pamainīt uz B7, pamainīt rindiņu. Kāpēc es nevarēju tikt virsū šīm te punktiņiem? Tāpēc, ka viņš atradās pārāk tuvu pie rediģējumās šūnas un vienkārši neļāva tikt virsū šīm te stūrītiem. Tādā gadījumā es varu arī viņu pavilkt arī ar pelīti, redziet, un viņš pat mainās. Nospiežam Enter, un tagad mums rezultāts ir pārējais. Tieši pēc tāda paša principā var izmantot arī lielākā un mazākā. Tas ir funkcijas max un min. Un šajā gadījumā es vairs negribu ievietot funkcijas no šejienes, ievietot formulas, bet gan iet mazliet citādāku ceļu. Es nokopēšu šo te formulu no iepriekšējās šūnas, ielišu viņu šeit. Mēs redzam, ka tagad mums ir average B4, B7, tas ir nokopētais, bet ja es gribu lielāku saskaitīt, es vienkārši pamainu funkcijas nosaukumus. Rakstu max. Max lielākais, vai ne? Šajā gadījumā es uzreiz dabūju rezultātu. Tieši tā pati viltība var izmantot arī šeit, nevis likt iekšā, bet uzreiz ir pierakstīt klāt min funkcijas nosaukumu. Tā kā mums formula būtiski nemainās, mums mainās
tikai funkcijas nosaukums, pārējais viss paliek tāds pats. Un mēs redzam, ka mazākā mērvienība, tad attiecīgi mazākais skaitlīts, tad no B4 līdz B7. Spiežam Enter un mēs uzreiz redzam pareizo rezultātu. Nākošais, ja runājam par skaitu, jeb atzīmju skaitu, tad šajā gadījumā ir funkcija, kas saucas count. Viņa arī saskaita šo ciparu skaitu konkrētajā diapazonā. Un šajā gadījumā mēs atkal varam iet to pašu ceļu, kas, piemēram, ievietot vajadzīgo funkciju no šejienes un izmantot count numbers. Jā, bet atkal uzmanīgi sekojiet līdzi tam diapazonam, kurš ir atlasīts. Es tagad varu ar pēlīti norādīt pareizu diapazonu. Ar kreiso taustiņu, protams. Un tad, kad diapazons ir norādīts, mēs vienkārši piespiežam Enter. Un tagad, lai aprēķinātu pēc šītām pašām formulām pārējās šūnas, mēs vienkārši atlasam visas šīs šūnas, kurās jau ir ieliktas formos, un vienkārši pavelkam nevis uz leju, bet pa labi. Šādā veidā tiek izmantotas funkcijas. Nākošajā nodarbībā mēs ar jums paskatīsimies, kādas vēl funkcijas Excel var izmantot un kas var arī noderēt veicot aprēķinus šajā lieliskajā programmā. Paldies jums liels par uzmanību, tiekamies nākošajās lekcijās.